Ekonomiskās situācijas dēļ, samazinoties iedzīvotāju ienākumiem, daudz ģimenes saskaras ar lielām grūtībām, sagatavojot bērnus jaunajam mācību gadam. Tādēļ Latvijas Sarkanā Krusta Jēkabpils komiteja rīko jaunu akciju Piedalies arī tu. Diemžēl pirms nedēļas komitejas darbinieki uzzinājuši, ka līdzekļu trūkuma dēļ Jēkabpils pilsētas dome tomēr nepiešķirs līdzekļus iepriekš plānotajam pasākumam Keneparkā, kurā bija plānots rīkot skolēnu apģērbu, apavu, mācību grāmatu un citu skolai nepieciešamo lietu apmaiņu. Neskatoties uz to, Latvijas Sarkanais Krusts aicina iedzīvotājus līdz 21. augustam ziedot bērnu apģērbu un apavus un gādātos komitejas telpās Rīgas ielā 201. Īpaši nepieciešami esot skolēnu sporta tērpi un apavi. Savukārt nākamnedēļ no 24. Līdz 28. Augustam ģimenes, kurām ir finansiālas grūtības, šīs lietas varēs saņemt no 2009. Līdz 15. Komitejas telpās īpaši ierīkotā stendā. Latvijas Sarkanā Krusta Jēkabpils komitejas vadītāja Velta Ozoliņa gan atgādina, ka šeit ziedot un saņemt varēs vien apģērbu un apavus, tādēļ iedzīvotāji aicināti nenest mācību grāmatas un piedarumus.